Hey there, this is Ilze Be. I am a Latvian and I teach Latvian to English speakers. And today we are going to read a book about nurses. I need to tell you that when I was translating this book, I realized that there are even more sentences that I cannot translate literally because it would sound weird in Latvian. Therefore, don't take this book as a literal translation. It is a close to the text translation, but not a literal translation. And I think it will be interesting for you to watch how languages differ. I create these readings for people who already know some Latvian. If these readings seem too difficult for you, don't panic, because I have more resources for you. For example, have you joined my 4 words a day challenge? I am teaching 4 words a day, and I am teaching them in full sentences or phrases. That might be something for you. But now let's get to the book Nurses Help, or as I would say it in Latvian, Māsas palīdz. Enjoy! Read Latvian with Ilze Be, lasi latviski. We will read a book Nurses Help, Māsas palīdz. The word nurse translates in Latvian as māsa or medicīnas māsa. This is the official name of the profession. However, māsa translates in English as sister. In daily life, people call male nurses brālītis, which means brother. Kas ir māsa? Māsas rūpējas par cilvēkiem, kas ir slimi vai ievainoti. Viņas arī palīdz veseliem cilvēkiem saglabāt veselību. Māsas parasti strādā kopā ar ārstiem. Kur māsas strādā? Vairākums māsu strādā slimnīcās vai klīnikās. Bieži viņas strādā ar noteikta veida pacientiem. Piemēram, ir bērnu māsas un ir operāciju māsas. Dažas māsas strādā citur, piemēram, skolās vai pansionātos. Citas māsas dodas pie pacientiem uz viņu mājām. Ko māsas dara? Māsas palīdz cilvēkiem, kas ir slimi vai savainoti. Viņas dod pacientiem zāles. Viņas apkopj ievainojumus. Viņas rūpējas, lai pacienti justos labāk. Māsas palīdz cilvēkiem uzturēt veselību. Viņas potē cilvēkus pret slimībām. Viņas māca cilvēkiem par veselīgu uzturu, vingrojumiem un citiem ar veselību saistītiem tematiem. Apģērbs un instrumenti. Māsām mugurā parasti ir brīva piegriezuma krekli un bikses,
ko sauc par māsu uz valkiem. Gumijas cimdi pasargā māsas un pacientus no baciļiem. Instrumenti māsām palīdz ievākt informāciju. Asins spiediena mērītājs palīdz mērīt asins spiedienu. Māsas mēra temperatūru ar termometru. Māsas lieto stetoskopus, lai klausītos sirdspukstus un elpošanu. Viņas saglabā visu informāciju pacienta vēsturē. Māsas palīdz. Māsas palīdz sabiedrībai. Viņas palīdz justies labāk. Māsas vēlas, lai viņu pacienti būtu laimīgi un veseli. And that's the end of the book Nurses Help. Te bija laba informācija, vai ne? There was good information, wasn't there? Check out my website for more information, ilzebe.com, and also my Facebook page, Learn Latvian with Ilze Be. And like before, you can download the slide deck that I used for this reading by clicking the link in the description of this video. Goodbye, till the next time.